Labi, esam atpakaļ. Turpinām ar nākamo paragrāfu. Tas sanāk 9. Jā. Tas, manuprāt, būs mazliet vieglāks nekā iepriekšējie divi. Perpendikulāras lāras taisnes. Punkts. Perpendikulāras taisnes un taisnes un plaknes perpendikularitāte taisnes un plaknes perpendikularitāte, jeb kad taisne un plakne būs perpendikulāras. Tā, sāksim ar pavisam formālu, bet labi zinām jau principā jums definīciju. Divas taisnes sauc par perpendikulārām. Ja kas mums ir? Nu, ja leņķis starp viņām ir 90 grādi, ja leņķis starp tām ir 90 grādi. Un apzīmē tāpat A perpendikulārs B, ja taisne A un taisne B. Tad telpā idejas nemainās. Šī ideja nemainās, ja. Ja plaknē divas taisnes bija perpendikulārs, ja leņķis tad viņām ir 90, tad arī telpā, protams, ir tas pats. Piezīme ļoti svarīga, kas ir atšķirība starp telpisko un starp stereometriju un planometriju, ja, tad ja plaknē mums, lai būtu perpendikulārs, protams, viņam jākrustojas, ja, tad telpā mums tas nav vajadzīgs. Tātad perpendikulāras var būt gan, protams, krustiskas taisnes, komats, gan, kāds vēl mums bija variants, mums bija paralēlas taisnes, ne? Mums bija krustiskas taisnes un vēl bija šķērsas. Ja, telpā var būt arī šķērsas un arī starp šķērsām šķērsas taisnes. Perpendikulārs var būt gan krustiskas, gan šķērsas taisnes. Un pavisam primitīvs piemērs ar kubu. Es uzzīmēšu pavisam nelielu viņu, jo šis vairāk tīri. Mēs tur tīri, lai jūs saprastu. A, B, C, D, A1, B1, C1 un D1. Tad un kups. Nu, tad piemēram, perpendikulārs būs kur? Pieņemsim, A, A1 būs perpendikulārs ar, pieņemsim, AB, ne? AB. Vai arī ar AD. Ja, bet šajā gadījumā viņas būs krustiskas, iekvārs krustiskas. Bet tas pats AA1 perpendikulārs ir ar kuru? Taisni, kas būs kā šķērsa, piemēram. Nu, piemēram, BC, vai ne? BC šķērsas. Jā, tad. Jo atceramies, kā mēs tur dabūjām. Mēs dabūjām, kā mums bija leņķis starp šķērsām taisnēm. Tad mēs, principā, uzzīmējām. Tad mums jāuztaisa tam BC, piemēram. Ir paralēla taisne, kas krusto to A1. Šagadījumā tas ir AB. Šitās ir paralēlas. Ja, tātad šis leņķis ir tas pats, kas leņķis starp A1 un BC. Tas mums bija nu, jau vairāk nedēļa divas apakaļ aptuveni. Ja. Teorēma. Turpinām ar 15. Teorēmu. Turpinām. Tad es jau jums aizsūtīju, ja nemaldos visas.
visas, cik nu mums bija 24 teorēmas un vēl galā 6 īpašības būs. Teorēma sekojuša. Ja viena no divām paralēlām, ja viena no divām paralēlām taisnēm ir perpendikulāra, tad tas, kas mums ir dotas divas paralēlas taisnes, un ja viena no tām divām paralēlām taisnēm ir perpendikulāra, kādai trešai taisnei, tad arī otra ir perpendikulāra. Tad arī otra ir perpendikulāra tai trešai taisnē. Nu, citiem vairāk sakot, mums ir dots kaut kādas divas paralēlas taisnes, pieņemsim A, B paralēlas, ja, dots, ka A un B ir paralēlas, un kaut kur telpā ir trešā taisne C, ja, un ir zināms, ka un tātad A, pieņemsim, A ir perpendikulārs ar C, ja, ir zināms, ka A ir perpendikulārs C. Tad no šitā te mums izriet, ka tad tā arī tā otra, tā B, arī ir perpendikulāra C. Ja? Šis būtu ar simbolisko pierakstu 15. teorē. Es gan tur liku laikam ar vārdiem. Ja. Tad, ja jums ir opcija, tad varat atvērt arī tā tikai ļaujot man padomāt vai... Nē, tas šai gadījumā pat nebūs īstais, nē. Labi, otra definīcija. Taisni. Tagad mēs ķeramies pie tās otras virsrakstīņa, taisnes un plaknes perpendikularitāte. Tad taisni sauc par perpendikulāru plaknei. Komats, ja definīcija, protams, pavisam triviāla, bet tagad mēģiniet paši izdomāt, kā jūs interpretēt, kā varētu skanēt definīcijas beigas. Ja tā ir, nu tā taisne, tad taisne sauc par perpendikulāru plaknei, ja tā taisne ir, nu pavisam vienkārši, perpendikulāra visām šīs plaknes taisnēm. Tad, lai kuru taisnes no plaknes ņemtu, jā, viņam būs perpendikulāra. Tad, principā, ja es te man ir tā plakne, ja, šeit man ir taisne, ja, tad, lai kādu es taisni, vadams, vai jūs redzat man apakšu, nē, es bišķiņ pagriezīšu. Tātad, ja šeit man ir plakne, ja, tad, attiecīgi, un šeit man ir tā taisne, kas ir perpendikulāra, lai viņa būtu perpendikulāra, viņai jābūt perpendikulārai, jebkurai taisnei šeit no tās plaknes. Ja, lai kuras ņemtu, viņa būs perpendikulāra. Un to pieraksta, kā A perpendikulārs A alfa. Ja, atceramies, ka plaknes mēs tad parasti apzīmējam alfa, beta, gamma. Ja, tad taisne A perpendikulāra plaknei alfa. Piezīmē, ja tā var teikt, laikam, ja taisnei A A un plaknei alfa nav kopīgu punktu
punktu. Tad caur taisni A. Tad caur taisni A var novilkt citu plakni beta. Var novilkt plakni beta. Plakni beta. Kas šķēdes ar plakni? Kas šķēdes ar plakni? Alfa pataisni beta, pataisni B, es atvainojos. Komats turklāt. Turklāt. Tā šķēluma taisne B būs paralēla taisnei A. Un man te ir pierakstīts, es pārbaudīšu, vai tā ir. Ja, devītā teorēma. Devītā teorēma. Tamēr es padzēšu, varu sameklēt un pastīties, ko tā devītā teorēma saka. Un tad mēģināsim to visu uzzīmēt. Ko šī piezīme teica? Tātad zīmējam plakni alfa. Pieņemsim, ka te ir plakne alfa. Un tad man ir kaut kur taisne A, kurai nav kopīgu punktu. Jeb citiem vārdiem sakot, tā taisne to plakne ir paralēls, protams. Ne? Jo, ja viņas nebūtu paralēls, tad kaut kur tā taisne krustotos. Tad kaut kur šeit ir taisne A. Taisne A. Tad, ko šī tad, caur tad caur šo taisni A var novilkt plakni beta, kas šķēdes ar plakni alfa. Ja, tad kaut kur šeit caur to taisni A varam novilkt, tikai te man vajadzēja tad raustītu. Kaut kas man te nav, tā es tagad par raustītām līnijām domāju, kāpēc es gribēju tā. Nē, šeit ir pāri, protams. Šeit jau ir raustīts, šeit ir pāri. Jā, šeit ir šādi. Nu, te būtu raustīta, jā. Te būtu raustīta. Nu, un tad viņas te tās divas plaknes šķeļās te pa taisni B. Pa taisni B. Jā, un tā taisne A ar taisni B ir paralēls. Nu, protams, tāpēc, ka, vai ne, jo A ir paralēla alfa, lai nebūtu kruspunktu, jā, lai nebūtu kopīgu punktu. Tad, protams, kāds tas A un B attiecīgi mums ir paralēls. Tā 16. teorēma. Divas taisnes ir perpendikulāras vienai un tai pašai plaknei, tad un tikai tad, un atkal varat padomāt savu interpretāciju par to, kas varētu sekot šeit.
Nu, iedomājies, jums ir plakne. Jums ir plakne, kaut kāda alfa. Jums ir viena taisne, kas ir perpendikulāra. Šeit ir perpendikuls. Jā, kaut kāda taisne A. Un otra ir perpendikulāra. Tai pašai plaknei alfa. Nu, tad tas var būt tikai tad, ja kādas ir tās A un B, ja viņas ir paralēlas, ne? Ja tās ir paralēlas. Pašas tās taisnes savā starpā. Domāju, ka šī teorēma ir acīm redzama. 17. Teorēma. Ja kaut kādā ziņā, ne, bišķi citādāk nekā šī 6. Ja taisne ir perpendikulāra, taisne ir perpendikulāra divām krustiskām taisnēm, tām taisnēm komats, kas atrodas vienā plaknē, tad, nu, citiem vārdiem sakot atkal, pirms mēs pabeidzam, es te uzzīmēšu, ja mums ir plakne, plakne alfa, viņā ir divas krustiskas taisnes, taisne A un taisne B, un šītam un tagad ir kaut kāda cita taisne dota, kas ir paralēla gan vienai, gan otrai. Ja? Viņi, protams, var neiet caur tām taisnēm, ja? Bet kaut kur šeit ir, ka tā taisne, piņemsim M, ir paralēla gan A, perpendikulāra gan B.